Εσύ νόβησε μανινίαβα. Εσύ νόβησε μανινίστ. Λάι μανινίστ. Λάι μανινίαβα. Βιέν αλγαμάν. Βιέν αλγαμάν. Blakus, blakus, sēdēt, brīt, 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 laikminūti, Bumefēm suņabūdā. Studijā Artus Kaimiņš. Nekur nav tik droši, kā suņabūdā. Es pat mikrofonu aizmirsu ieslēgt, kā timrots iekšā, tā man stress ir padusējis un visās pāris. Labrīt, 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 8.07. Pauls Timrots, Artus Kaimiņš, Bumefēm suņabūdā. Čau, Pauli. Labrīt. Paņem mikrofonu tuvāk, lai cilvēki domā, ka tu tomēr vari tā kā. Jā, labrīt, pavisam švakais. Labrīt, Pauli. Viņš pa zēm priekš manis, bet nu labi, kaut kā aiztiks. Šajā raidījumā mēģināšu nerunāt, un tu raidījumu var vadīt pats. Jā, pilnības problēmām es to mierīgi varu izdarīt, jo šis raidījums ir diezgan tāds īsiņš, un personā nāks vadīt diezgan tāds garas raidījums, un tāds, cik es nubartos formāts, ir 3 reizes pa 5 minūtēm vairāk tu nevēlc, ja? Man ir 3, un ja ir interesants saruna, tad 4. Tad tev ļauj ilgāk tomēr uztraukot? Man jau nav, kas man aizliedz. Nu, ja šeit tāds plānais rādio, tev runā, ko grib, nav nekā beigā programma. Ziņas ir vispār šeit kaut kā? Ziņas ir, jā. Tad ir labi, tad līdz ziņām mēs kaut kā tiksim galā, ziņas parasti apaļā stundā, tad mums ir palikušas 52 minūtes, nav tik traki. Ļoti labi. Timrots Pauls man pārsteidza ar to, ka Munks un Leni, Ļeņins, Ļeņins. Nē, nopietni, es aizmirsu. Munks un bija avārijas brigāda, un tas bija pa cilvēciņiem tās multens. Un tad bija pa zvēriņiem, un pa tiem zvēriņiem, varbūt kāds neatceras Munks, un kā bija Lenijs, Lemijs, nopiet, palīdz man, tas nav tev tagad ar pat jopka jautājums. Munks un Lemijs. Lemijs. Šitā te viņi runāja, vai ne? Un ar to tu tā kā... Es bērnībā baigi skatījos, man ļoti patikās, jo multens jau bija maz. Šona, tur bija visādi, jā. Jūs paši skaņojāt šito te visu iekšā? Jā, tur bija vai leļteatra aktieru vai paši tur patās no studijas, tā kā cilvēks salasījās. Tu zini, Paul, man ir problēma. Tas ir skaidrs, tas ir acīm redzams. Man ir tāda liela problēma, kad es... Tu nevar man, teiksim, mēs ar tevi tikāmies pirms gadiem, man liekas, 8 raidījumā ar dziesmu par dzīvi, un tu intervēji mani. Tiešām tā filma iznāca pirms 8 gadiem? Tā bija Kolk, nē, bet tā bija Monotonija. Jā, jā, jā. Jā, nē, pirms 6, sorry. Apmēram, jā. Un tad tu mani intervēji, un tagad ir laiki kaut kā pagājuši uz priekšu. Tu joprojām arī vadi to raidījumu. Pamāc man, kā ir jāvada raidījums? Raidījums ir jāvada tā, ka, nu, līdz šim, piemēram, tu esi, man liekas, pārspējis pat manu vecu draugu un kolēģi Jāni Šepkevic, kurš būtībā ir rekordists uz gariem jautājumiem ēterā. Tev līdz šim ir sanācis vēl garāk uzdot jautājumus, tā kā tu varētu mēģināt to laiku tā kā saīsināt savējo, jo tu parasti pasauc kādu cilvēku, kurš labprāt parunātos, viņš jau kaut kādā ziņkā arī atnāca līdz tevi. Lai kurš tas būtu? Lai Regīna, kurš tas būtu, jā. Regīna Devīte vai... Regīna Devīte, jā, es mājasēmnieču biec ir ieradies studijā, tas esmu es nevis Pauls atvainojiet. Jā, ir... Nedrīkš tā pārtraukt, vai nekā? Var, mierīgi var pārtraukt, jo svarīgākais jau ir pateikt to, ko tev gribas, jo tā kā tas runājumies vairāk ir sakrājies, tev tad runā tu vairāk. Jā. Vainās Šlesters vienmēr ir ļoti sakrājies, viņš runā visu laiku, kamēr viņam atņem vai izslēg. Mēs viņu aicinājām, un viņš tā kā īsti nenāca. Pagaidi, būs vēlēšanas atnāca. Es tā arī domāju, a kā ir ar svīšanu? Tu nesvīsti, vai ne? Tā, ka, nu, jo es, teiksim, nu, svīstu ne, darot darbu. Pirms tam. Aha, nevis pie mikrofona. Nu jā, es tur redzēsies, ka tu ne tikai svīsti, tur ir reāli nopuņģojies un teka, tā kā tajā vecenē. Nu tā jau ir izrāde. Rēdē, stīklāts un vispār priekš gan pretīgi skatīties. Bet nu, vecīt, izrāde ir nominēta kā kāda labākā izrāde, labi izrāde. Protams, jo es domāju, jo tev arī tieši tas pats ir tajā, kā tev izrādē, vai ne, tur tā diezgan tu pazemotie režisori, tā tu šeit mēģini tos cilvēkus papildināt, un tam ir panākums, jā. Tu redzi, man ir jautājums par to, kad man liekas, kad... Kad? Kas kad? Tu šis aktieris, man liekas, kā vai man šķiet vislabāk. Cilvēks bieži ir muļķis. Nē, cilvēks savā būtībā ir muļķis. Un es absolūti piekrītu, bet tas ir Dzintars Sodoms, kas runāja, tikai es viņas ierunājis. Bet jautājums ir par to, ka jā, vo, kā? Kā vai kad tu man nenojauc tagad domu, jo man vispār kaut kas ir jāpasaka par to, kad... Lūgas te nav, vai jāsaka kaut kas ir? Grūti? Tā. Nē, nav vispār grūti. Man nepatīk iedzīvotāju attieksmi pret, teiksim, divām dažādām lietām, jo, manuprāt, 95% pasaules iedzīvotāji ir idioti. Viņš ir šobrīd... Klausies, Pauli. Ja jūs esat visu dienu ēdis, ja jums ir slapjas kājas,
un neviens ar jums negrib runāt, tad vienīgais, kā jūs varat palīdzēt sev un saviem redzamniekiem, ir ielikt akā. To lūgu arī darīt. Un lūdzu iesakiet arī pārējiem. Kam ir šādas pašas problēmas, atrisināt viņas ir vienkāršākajā ceļā. Un tu tā vienmēr runā arī ēterā, tā, nu tā paņem telefonu un tā runā, ne? Nu jā, bet nu ja bērns zvana, tad jāpasaka viņam, viņš neuztraucās. Tad tie bērni ir lielāki par mani. Nē, viens ir mazāks, viens lielāks. Ok, mēs to viņu būsim atpakaļ, jo mēs esam norinājuši to laiku, ko parasti drīkst runāt. Jā. Kāda laimīga sagadīšanās visiem veicas, lai kūrēsēju, un man prieks, ka es varu nodzīvot savu dzīvi kā rederēju. Kāda laimīga sagadīšanās, ka mēs mākam smaidīt klusi šajā sapņu pilnā tramvajā. Braucot vienā virzienā. Kāda laimīga sagadīšanās. Drošākā vieta pagalmā – suņbūda. Suņbūda. Tā, viss apkārt nebaidās. Ja mēs esam atpakaļ, vismaz, ja ne, pauls ir atpakaļ, es esmu atpakaļ un nebūs tā kā pirmajā setā. Nu, ja es mēģinu palūkst, vai man varētu kāds pamācīt pavadīt kādu rādījumu, tas ir domās tikai un vienīgi pārnestā nozīmē, jo es tiešām pats zināšu, kādā veidā labāk vai nemagāk runāt. Pauli, mēs jau gan drīz iegājām SVH tajā veidā, kā veidā jūs runājat, ļoti mierīgi un tā. Šī tomēr ir suņbūda. Man ir jautājums tāds, tu... Vadi radio SVH divus raidījumus vienā dienā piekdienā, pareizi? Jā. Viens raidījums saucās ar dziesmu par dzīvi, jā. Kur tu dublējies ar Jāņa Žipkevicu. Jā. Un otrs raidījums ir Kurbulis. Uh-huh. Kādā vērā tev nenobrūk files, kad nu, tev viens raidījums pēc otra ir? Nu, tu jau uzdevi pirms tam iepriekšējā nogriezienā kā... jautājumu, kurš tev vispār, kā saka, nerūpēja atbildi. Nu, kā pajautāji. Vienmēr, jā. Tagad tu pajautāji tieši to pašu. Un tur nav vispār nekāda pamata kaut kam nobrukt. Jo taču arī atceries, kas bija pirmā cēlienā ar no kas otrā. Jā, bet pirmā cēlienā ir no vienas lūgas, otrā cēlienā ar no tās pašas lūgas ir. Kā ir tagad ir dažādas lūgas. Tas ir tajā pilnīgi... pašā rādio. Līdz nu, kas? Kāda starpība, nu, bet kādā cilvēka mainās, tev nāk ciemiņš, tur viens pieņemsim, es nezinu, tur Vesars Šimkos, vai ne? Jā, un tu viņam pajautās pa mašīnām, viņš teiks, mani parasti ved. Nē, viņš parasti arī brauc. Viņš ir labi braucējis. Labi, es nevienu tieši par vēstā. Nu jā, redz, atkal tu piemērs sanāc nelabs. Jo tu steidzies. Steidzies lēnām bija uz mašīnā. Ja tu tāds sajūtu, ka Vester Šimkus tikai māka klavierē un pēdējais mašīnā nevar redzēt. Es varbūt aluojos. Es domāju, viņš man ir veids ar mašīnu. Viņš ļoti labi stūrē mašīnu. Kāda viņam ir mašīna? Tagad nepateikšu, bet tas bija pirms pāris gadiem Hondaņam. Kāda tev ir mašīna? Man ir ļoti daudz mašīnu. Kāda tev ir mīļākā mašīna? Mīļākā mašīna? Jā. Nē, man nav mīļākā mašīna. Mašīna ir no dzelzs, viņa domāt braukšanai. Nu, tur nav ko baigi mīlēt. Nu, ja tu mīlēsi mašīnu, tu iesprūdīs izpūt. Labi, kāda ir labākā mašīna? Kāda vispār ir? Nu, tu klausies tāda viena dziesma labākā. Ir tāda, visu laiku klausies to vienu dziesmu. Jā, ir tāda, jā. Nu, nē, tas nav labi klausies vienu dziesmu. Uzbirš tūls un galvā, lai klausies dažādas dziesmas. Nē, bet jaunas. Tas nav tā, ka es visu laiku vienu klausos, bet tā kā ir man tāda viena vismīļākā. Bet klausies jautājums par mīļāko mašīnu, tikpat nav tā kā trešajā klasē atmiņklādziens bērns otram dod un pras, kur tā mīļākā krāsa, mīļākā dziesma, mīļākā klasa. Labi, kāda ir labākā mašīna? Es tev to mēģināju pajautāt, jo cilvēkiem tomēr tu asociējies ar auto pasauli. Kāda ir labākā mašīna? Es esmu diezgan piekusts atbildot šo jautājumu par labāko mašīnu, bet tā kā tu to jautāt, es tev varu pateikt, ka labākā mašīna parasti ir tāds, nu, mikroautobus izmērs. Tas ir tik pats, cik parasta mašīna, var vairāk iekrāmēt un visi tev draugi, jo tu viņus var aizvest. Kāda ir sliktākā mašīna? Sliktākā mašīna, man nepatīk Škodas un Dačijas. Dačijas, jā, Dačijas ir, Dačijas, jā, tas ir baigi trakums tāds, pilnīgs. Tad tāds, jā, un Kia? Ļoti laba mašīna. Jā? Mhm. Uh-huh. Es lasīju, kad vissliktākā mašīna ir Chevrolet Aveo vai Avao. Es lasīju, kā nevis kad. Kad, paldies, Pauli. Kā tev ņemt tajā nacionālā teatrī, es nesaprotu. Man jau viss jau, viss jau. Izmet, vai, vairs tev nevar neņemt. Viss. A, nevar neņemt. Nu, jā, ja tu esi tagad pasludināts tajā balvē. Ko tas tev jās drobēs, bet tevs darīs? Tā ir taisnība. Nē, jau par to jautājums. Par to tu jau atriežamies neceries, pie... ko ir jautājums. Es atceros. Mēs parunājam kaut ko par mašīnu. Nē, tāpēc, tāpēc ka, nu, pagāj. Kā tev starpī, kur labāka mašīna, tu brauci pilnīgi drāņķi. Tu vispār neinteresē mašīnas. Nu, kā neinteresē, vienkārši naudas nepietiek tam, ko es gribētu. Tev, teiksim, ir Haizivs pašam mājās. Es domāju, sastais BMW. Tev taču viņš joprojām ir. Man tā ir viena no mīļākajām mašīnām. Nu, tas sāc kārtīgi strādāt, varbūt nopelnīs. Bet, labi, un jo nevis tā kā tagad es strādāju pareizi. Nu, kur tu tagad... tur strādā, nu, kas tad tev klausās? Cik ir cilvēki, kas klausās? Nu, tagad, kā Žur Valter teica, ka septiņi. Aha, es domāju, kā bija divi, bet ir visi septiņi. Ir septiņi, jā. Ļoti labi.
Jā, bet par to atgriežamies pie tā tavas oranžās darba vietas. Tur ir tā, kad... Kā? Bļā! Nu, kas tas ir? Nu, labi, tiekam galā līdz ļautājuma beigām, bet tas ir labi, vismaz kāds tev iedod pa presīt. Sakni man par to, kurš izvēlās tos cilvēkus, kurš ko intervēs, tad, kad ir tas ar dziesmu par dzīvi. Jo parasti šip Kevis dabūn tās blondīnas, un tu dabūn vecas onkuļas. Nē, tur ir tā, ka viņam interesē sports un blondīnas. Un man interesē tur aktieri vai mākslinieki, nu tā un tā mēs sadalām. Tur diezgan droši, es pa masu sportiem neko nejēdz, pa bašiem un hoķiem un to pa mūziku arī neko daudz nejēdz, man tos nedod. Man parasti, mēs tā sadalām uz pusītēm, parasti viņš kaut ko rodas, ko dīrī prom vai kur tur atskaidīties, tad ar viņš netiekties ņem kaut ko. Mēs ļoti labi tā draudzīgi sadalām. Tu piekrītam, kad pasaulē 95% idiotu? Man šķiet, ka jā, bet es nevaru saprast, kā lai es to nopelnu naudu. Ir skaidrs, ka cilvēki rīkojas ļoti muļķīgi, bet nopelnīt naudu, to ir baigi grūti. Jo redz, kāds man ir tāds nu, mazais kāzus. Vēlreiz, man bija tāds rādījums Neo pirms divām nedēļām ar Neo. Ar cilvēku, kurš stāvēja klausījās, kā tu runā. Viņš klausījās, bet tā doma tomēr bija svarīgāk par to klausīšanos, par to, ka uztaisam atklāto sēdi viņam, vai ne? Un tas feedbacks bija kaut kādi 1500-1600 balsojumu un arī vispārējais anonīmi tajā Facebookā un tā tālāk. Un tagad man bija tā Regīna, kas Zenta, un visa pasaule ir sadevusies rokās un ir reāls Baltijas ceļš, jo tagad redziet ir aizvainot Zenta. Es domāju, ko tur es viņai tādu nepareizi pajautā? Es viņai piedāvāju iedzert. Viņa tajā seriālā visu laiku dzēra. Kas tur nepareizi ir? Nav nejausmas, es neredzēju to tavu raidījumu ar Regīnu, bet Regīna lāk kundzīt, es domāju, ka nu, cilvēkam... Es jau viņai neko lāk, es jau arī, viņa runāja par ģēlu, nu pa lielam. Jā. Es jau pajautāju, cik tad tu pelni? Atvainojot man, mēs katru nedēļu lasām, kad Johnny's Depp's vai tur kas vai ko ir nopelnījis tik un tik miljonus, un kāpēc mēs nevaram pajautāt mūsu aktieriem, tas ir normāli ir. Nu jo, bet ja tev pajautā, cik pelni tu pats saki, tev mašīnē nesanāk, nu tas viņai varbūt nesanāk vaļas mašīnē. Nu jā, bet ja man pajautās, es nu atbildēšu, nu. Nu jā, tas ir tu var atbildēt. Viņai tur pa visu Valmierā bez tam jāblamējās. Tu tad dzīvo lielākā pilsētā, jo neredz. A viņai Valmierā visnāk pretīsē, kā Regīna, tu tagad pēc tik. Bet un tāpēc es jautāju, iemāc man vadīt raidījumu. Es taču normāli pajautāju cilvēkiem. Ne, bet tu tikko teici, ka vajag tev mācīt, un bez brīža tu sāk nākamo gabalu tieši to, ka tev nevajag mācīt, tu pats labi zini, un ilgi gari runā, vispār nevarī nestājies, vienā brīdī tarš, un dzīvo, ka varam kaut kādā veidā tiks visu to galā netik galā. Pauls ir režisors, starp citu, nē. Kā tur nē? Vienkārši esmu nē, starp citu. Un latviešu valodas skolotājs, pareizi es aizmirstu. Jā, tāpēc ir šī nu, tā lieta. Tā ir tā lieta, pareizi balsts taču sāk ar latviešu valodas skolotājiem. Mēs esam, atvainojiet, es būšu atpakaļ ar savu ciemiņu. Suņubūdā, es palikšu tepat. Jā, šūņā šodien ir Pauls Timrots. Un mums aiziet Paul, šī dziesma tev. Drošākā vieta pagalmā. Suņubūda. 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 Šodien suņubūdā Pauls Nimrots, Artus Kaimiņš. Jā, paldies. Jūs jau pilnīgi tandēmis aizgāju. Nu, smuka tā, lai man. Klau, par iekārtojumu mūsu valstī. Man tev jautājums ir tāds. Tātad ir... Dzintars Sodoms, ir tāds žeks, kurš tulkoja tur Ulis, nav svarīgi. Kas viņš tāds ir? Jā, bet nu jau miris, bet viņam bija tādas mazās tēzes, kā piemēram. Latvijā likumdošana iet kā piedzēries cilvēks. Kas ar tiem fotoradariem Latvijā notiek tagad? Nu tālāk ir tēma, pa kuru es varētu uzvilkties, tāpat kā tu uzvilcies, tā kā tu vadi šo raidījumu, tad atnāk Regīnas vai tā līdzīgi tipiņi. Bet ir jāmēģina to tik galā, kā saka, vēst dziļi elpojot, un tagad tikmēr ir tik tālu nonācis tas viss, ka piekdien 11. Iekšējā ministrs ir mieru parunāties par šo tēmu, tad es aiziešu pie viņa ciemā un mēģināsim tikt uz priekšu. Paņem līdzi kaut kādu mūzikas atskatīšanas ierīci un palēd viņam šidotē. Latvieši, kur nevajag, tur bārgi, kur vajag būt stingram, tur jēli un nolaidīgi. Un šito tev vajag atskaņotākā, jo ir tāda lieta, ka... Latvijā govas ir izkautas, to vietā daudz ļaužu kļuviši lopi. Un par tiem fotoradariem ir tā, ka tu man pats arī esi stāstījis, ka tagad 1. septembris tuvojās un tā tālāk un pie skolām tā kā vajadzētu.
Tā kā vismaz pa policistam, vai ne? Vai tur liks fotoradaru, lai pēc tam novembrī vai kaut kad decembrī saņemtu to savu soda kvīti. Un tā tālāk, un tā trīs mēneši. Nē, protams, tu zini daudz viss skrupulozāk, un tas ir vispareiz. Bet tā īsā versija ir kāda? Ko tu darīsi ar to iekšlietu ministru? Es viņam gribētu iestāstīt un atgādināt to, ka viņam ir arī zem viņa pakļautībā ir vairāk simti ceļu policistu. Varbūt viņš to neatcerās. Man liekas, ka neatcerās, jo tikko aiziet runa par to, ka tos fotoradars vēl ieslēt maķenīt vēlāk, momentā viņš saka, ārprāts brauks ātrāk. Pagā, bet mums taču ir simtiem policistu, ar desmitiem vai simtiem mašīnu. Viņam tikko iedeva pusmiljonu 16. jūlijā. Jā. Ministrs kabinets iedeva viņam pusmiljonu, lai uzliek radarus mašīnās. Iedomājies, pusmiljonu uz mašīnām radarus. Kino Latvijā ir miljons budžets gadā, vai ne? Viņam pusmiljons uz mantiņām tur. Nu tā lai ir, vai ne? Jo tas, par ko viņi uztraucās, ka viņam esot 200 bojā gājušie uz ceļa. Būtībā vajadzētu uztraukties par pilnīgi citām lietām. Mums ir 150 noslīkušie gadā, un nav neviens piepūšamās vests viņam izsniedz. Nav neviens sociālās kampaņas. Tur bija tik un tik avārijas, tik un tik reiži notika kaut kā negadījumi, vai tik un tik bojā gājušie, un tāpēc tur tagad lūdzu lēnāk. Tas ir tavs, ko tu, nu, pa ģēlijā, ko tu arī saki. Un vestis, pieņemsim, tur tādas lietas, kur tiešām jāsalīdzina. Visiem, kas iet uz ezeru, uzlikt vesti, jo mums ir 150 noslīkuši. Un jā. 200 mašīnu nobraukt. Tas salīdzinoši peldēšana ir daudz bīstamāks pasākums, nekā braukšana ar mašīnu. Bet vecīt, tā, zini, kāda nauda var nopelnīt uz ceļiem? Jā, jo tie, kas brauc ar mašīnu, viņiem ir nauda. Tie, kam ir ritens, tiem, kam nav naudas, tos neiestiek. Par to arī tur kaut kāds administratīvais un tā tālāk. Tur neko tur nevar daudz izdarīt. Bet, vēl mums ir 40 pašnāvnieki. Un nekur nav teikts, ka vēl no tiem 200, kas brauc mašīnā, arī vēl kaut, nezinu, pusi vai ceturtdaļa nav pašnāvnieki. Arī nav teikts, jā. Jā, tā kā mums jādomā daudz vairāk par pašnāvniekiem un tiem, kas noslīgs, nekā par tiem, kas brauc mašīnu. Un vēl to pašnāvnieku vienreiz noķer, tad ieliek tajā traķinē, nu tāpēc likuma nākās. Tad viņi lai žārā tiesības jau varbūt neatņem, jo viņš tā kā ir pilnvēr, nu tā kā labojies. Un viņam atkal uznāk melnie, un viņš atkal fūrē degunā. Jā. Es ar citu divus džekus tādā veidā esmu arī izvadījis, jo tiešām fūrē degunā. Tā kā nu aiziet ciet širmītes un aiziet. Tas nav tā no pirksta izīst informācija. Runa pat ir par to, kad... Ar to iekšlietu ministru tev būs tā saruna, bet viņš vai nav tā? Tie noteikti ir visracionālākie, bet man viņas pretīk liekas. Tā kā tāds teicamnieks klasē, nu besi ārā. Nu. Tu jau esi pats, nu tā kā es, vai ne? Nu, tas ir laikam salīdzinājums, tā kā labi. Pagodinoši tev? Labi, labi. Jā, nu tu arī neesi bijis teicamnieks. Ne. Nu redzi, nu kaut kas mums ir vismaz kopīgs, tā kā vismaz tās haizivas mums arī patīk. Domā, tev sanāks tā saruna, jo tur plus 15 tēma tiks skārta pa fotoradariem. Tieši par to būs. Tieši arī par to, jo policija, manprāt, ir viņa... Es atklāšu savus kārtas, man nobruka vesela liste ar failiem, kuras bija sagatavojis un tā tālāk. Tāpēc tas tiek apjūtas. Nu, man žēl. Klausies, nav tā, ka mums tā birokrātija ir bišķi, varbūt vēl pa maz, ne? Birokrātijas Latvijā būtu mazāk, ja latvieši mācētu turēties pie likuma. Likumdevēji Latvijā bijuši dažādas varas, kas devuši likumus savās interesēs. Šitādi cipulā. Birokrātija Latvijā ir aiz nedrošības. Viss. Nevajadzētu tur kaut ko mainīt, kā tev dēļ liek? Nedrošības aiz, tā kā būtu pirms un aiz, bet... Nē, es esmu vārds vārdā. Nu jā, tur ar cilvēku runāju. Tas Džeks ir vienkārši pierakstījis. Ja tas var izlaupt pēc tāds pensionāru čīkstiešanas, kas neko daudz nedod, jo tik un tā demokrātijā dzīvojot jau vienkārši ir jārunājas visiem savā starpā. Nevar tā ielīst savā suņa būdā un cerēt, ka viss būs labi. Un, ja tas iekšē ministrs sēdēs savā suņa būdā un es savā un tu savā, tad mēs jau pie jāks netiksim. Jā. Nu, kādam ir jāsāk pirmajam runāties, jāiet pie otru un jāsāk runāt. Bet tu cik ilgi klauvējies, lai tev tā kā daklauvētos līdz tam iekšlietu ministram? Tu, manprāt, kaut kā nav pusotrs gads kaut kāds, ne? Nē, es tā kā gaidīju, ka viņi tā kā reaģēs uz to 12 000 cilvēku parakstīto dokumentu. Uz to viņi reaģēja un paņēma savu dokumentu, kurā viņam 20 cilvēki iesniedz tos priešlikumus. Man tas likās tā baigi neproporcionāli 20 pret 12 000. Tos 12 000 kaut kāds vits, pits tur pārbaudīja, vai viņi ir īsti cilvēki. Iekšā ministrija vienkārši paņem 20 pasvēstus. Jā. Ko pensionāri pasūdzējuši un saka, mums ir statistika. Tā kā tas bija aizkustinoši, tajā brīdī man apnika, un tā es sāku klauvēties, ka vajadzētu parunāties. Bet nu, nedēļas laikā mēs esam vienojušies tagad par tikšanos, tā kā ar ministru. Tas un kad būs tā, nu jā, bet tu zini, ka tā ir pirmā tikšanās no 155. Varbūt, no, bet... Nomainīsies, iekšlietu ministrs vēl kaut kas nomainīt, nu būs. Ievi pieredzēt, bet tā kā ir tie 12 000 cilvēki parakst, nu es tā kā man neērt apstāties, nu viņa parakstīšies. Nē, protams, jā, tālāk, protams, jā. Tad tie klausītāji, kas vēl nezināja, par tiem 12 000, man arī kaut kādi tur mazie parakstiņi bija. Cilvēki ļoti gribēja redzēt suņa būdā Zeltiņu Renāru. Es viņam zvanīju vakar, viņš teica, ka viņš nebūs, viņam nepatīk rādījuma formāts. Saki, Palvai. Tu esi laimīgs? Protams. Tu esi laimīgs? Jā, protams. Tas ir no tavas izrādes. Tu esi laimīgs? Protams, ik reiz, kad sastopu tevi. Jā, valsts liepeņš ļoti labi. Jā, tev būs vēl kāda izrāde? Jā, tagad rudenī būs vēl, jā. Arī bērniem?
Ceru, ka pieaugušākiem ļaužiem, jā. Lielā zāle, mazā zāle? Lielā zālē jaungad koncerts un kameras zālē būs izrāde prezentācija. Skolas sistēma Latvijā? Skolā latvieši nemāca nedomāt, neizteikties. Māca klausīt un būt čakliem. Nu, ko mums šie konstatējumi dod? Nu, neko, ka viss ir slikti. Tas tev uz vecuma galva sakreņķējies, ka viņš tos citāts visi pierakstīs. Viņš Amerikā dzīvoja. Viņš neko saulē nav redzējis vairāk. Nē, nu viņš ir redzējis, viņam ir, nu, teiksim, Ullis, viņš ir redzējis. Nu, tas tā, tā, pie tā arī būtu palicis. Viņš kaut ko izklausās tāds sapīts uz vecuma, ka viss ir slikti. Jā, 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 jā. Viņam kāda kuņģa kaita bijusi vai kas, bet. Tā kā visu laiku tā kā, man te bija fāls pa gemerojiem, ko tu runā, bet kaut kur viņš ir pazudis. Tu ierakstīji to sarunu, kur mēs pļāpājām pa telefonu. Jā, kaut kur par kaut ko par tie. Nu, kā saka, liktenis nav mazais bērns, tāpēc arī tev viss. Nē, nē, viss ir labi, viss ir labi. Nu ko, mēs esam 8:31, mums ir tā kā, mēs varam likt punktu, mēs varam turpināt. Jā, tu neesi vairāk sasvīts, tik to, tā kā mēs varam arī turpināt, varam arī beigt. Ja viņš paņems, kā tas vārds ir, tūplāni, es esmu sasvīts, vai es neesmu sasvīts? Jā, okei, okay. Sākumā bija briesmīgāk, tagad, tagad ļoti labāk. Nu, es speciāli tev atņēmu šo te krēslu, lai tu tā kā nesēdētu. Man tev ir dziesma no tava labā drauga. Rauskīt! Drošākā vieta pagalmā. Suņabūda. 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 Pareizs laiks 8:34 minūtes. Suņabūdā ciemiņš Pauls Timrots un mājsaimnieču ienaidnieks numur viens Latvijā. Zini, Paul, kāda sajūta man ir? Tad, kad manī jāklausās šādas dziesmas. Paklausies. Tu tas teici jau, gribenšķikos. Nu visi mani nievāk. Tu neklausies dziesmu, palēs veidam bom dzējoļus un mēs. Jā, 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 bet es tā jūtos tu. Tieši tā kā Ainārs, zin? Nē, nevis tā kā Ainārs, bet tā kā Veidemāms raksta. Saprot, visi tavi... Visi mani nieva... Man vecmāmiņa vakardien zvana, Artusiņ, tev viss ir kārtībā. Jūs zin, kā iznāca ārā visi tie dzeltenie žurnāli un tad tā kā aiziet. Tas Zentas draugi tev dos Zentas draugi, bet zin, kas ir Zentas draugi. Es vispār izdomāju, jūs latviešu tauta, vai jūs zinat, kādā veidā tiek zināt. Filmēt? Zināt, sorry. Pšš, pa seju. Tas pa seju man, nevis Paulam. Starpība, jā. Nē, nu jā, kāds klausās, varbūt domā. Nu, labi, latviešu tautu, vai jūs zināt? Jā, par tiem seriāliem. Kad, teiksim, ir tie seriāli, saucās, viņas melo labāk, jā? Ir viens tagad. Neprast, man televizor mājās nav. Nav svarīgi, labi, es pabeigšu. Un otrs ir tās Zentas brīvdienas, un tev vēl tas ugunsgrēks. Un tas ir, teiksim, tie pirmie divi ir tāda lieta, kad, kur, nu, tie sponsori ir nekustāmā īpašuma firmas. Jo visu laiku tas, tā lokācija ir tās jaunās mājas, kas nav pārdotas. O, kur tas citur filmē? Nē, nu, nē, bet visu laiku arī milzīgi uzraks tāds un tāds. Pārdodas. Jā, jā, pārdodas un tā kā interesējās un tā. Un es domāju, ka tas arī ir tas lielais feedbacks, kāpēc Neo, teiksim, neinteresē, bet, teiksim, šīs te nekustam īpašam pārstāvis, vai ne? Nu, viņām tā, un sāk aizstāvēt to te, nu, Regīnu, kas, nu, man liekas, ir būtu to Neo labāk aizstāvējuši. Paul, kas tev besī? Es cenšos tā kā, lai nebesī, jo, ja tu besī, tad tu zaudē baigi enerģiju. Nu, tā kā tu ar besies un svīst uztraucies. Ja tu nebesīsies, varbūt tu nesvīdīs. Nu, bet tas jau ir pa mani. Bet kas... kaut kā tik galā. Bet tev taču arī kaut kas besī. Nu, tev besīši tie fotorādari. Pilnībā saprot, absolūti saprot. Bet... Man varbūt ja tā, nu, tu man tā godīgi prasti. Man nu, besī runa, cilvēki, kas kaut kādā veidā piekļūst pie mašīnas stūras sestdienas rītā. Tur kaut kāda kontūzētajā zem anestēzijas. Un brauc, ne svētdienā, bet sestdienā. Tieši sestdienas rītos tādi, jā. Ar dačī viņš vienkārši. Jā, viss kaut ko, viņi ir nezin, kaut kur visu nedēļu laikam bijuši darbā, un tad sestdienā izvelk. Jā, tie man tā, nu, to es varētu pieķert. Bet tu, teiksim, savu haizī arī vēl cārā tikai pa brīvdienām, man tā liekas. Nu, vairāk tā kā pa vasarām, ja viņi varētu ziemā sarūst. Bet tev ir tik skaisti mašīnas, viņai gadi 30... 76. Gada mašīnu rēķina. 34 gadi. Nu jā, tā daudz 34 gadi, jā. Ja man ir 80, jā, vecīt. Man tā mašīna patikos, jo vienmēr jau 20 gadus.
Man tev dāvani no suņbūtas tev. Tas ir mīlīgi. Jā, tas man ir, nekad nav bijuši nekādas brošas un negredzene, neaprotas. Jā, tagad ne, tev ir no mydogtags.eu, tev ir, kā tas saucās. Nu, es kaut kur sastīšu galvu, neatceries, uz kā man sauc, tev, mums jau uzkara kaklā. Jā, jā, jā. Uzlaid kaklā, tev tur ir vārds, uzvārds, un tā vismaz tev varēs atpazīt, kas tu tāds esi, ja nu gadījumā kaut kas ar to galvu ir noticies. Tad jau arī šis nošļūps, jā, tad arī nekādi. Ieliec viņu citur. Bet tu esi gatavs tam brīdim, ja tev noraus to galvu, ne? Jā, man personas kods virsū ir un tā. Ja tev tikot foršs, lai neskrāpē tev uz krūtis, tev ir gumijas maliņa. Jā, runājot, to nākamreiz dos, ja? Zini, kā man nodēvēja, klausies, mana forma ir kā vīrieša toaletes simbols. Nu, zini, labāk, lai tu izties pēc vīriešu toaleta simbola, nekā sieviete, kas izstās pēc sieviešu toaleta simbola. Paldies, jā, paldies tev, paldies. Nu, ko, mēs esam šodienu pabeiguši samērā mierīgi. Mājasēmnieces varat atkal slēgt iekšā savus rādio. Paula, paldies tev. Mēs beidzām, paldies tev. Paldies tev, ka tu esi šodien atnācis. Un nākamnedēļ mums ciemos jau būs cits ciemiņš un... Lai jums visiem veiksmīga šī diena un lietus šodien nelīs. Es runāju tik ilgi, jo es mēģinu atrast dziesmu, kas atkal ir pazudusi, jo kāds ir sačakarējis visu failu sistēmu. Visu labu, paldies, 8.38. Кто на заводах, в такси, пароходах, забыв про сон и отдых, не зная стиля моду, невзирая на погоду, чтет свою природу. Мужики остаются мужиками, даже на работе за железными станками. Пацаны остаются пацанами, пацана не скрыть за широкими штанами. Сильный пол вбивает кол, от мегаполисов до маленьких сел. От Черного моря до бескрайней тайги стучат небосоножки, шагают сапоги. Мужики, ребята, пацаны, мужчины, чтобы быть нам вместе, не нужны...